Lai Liepājas cietumu uzceltu laikā un iekļautos piešķirtajā finansējumā, kas ir gandrīz 126 miljonu eiro, nolemts ekonomēt, apvienojot un optimizējot dažādas telpas. Arī pats cietums platības ziņā būs mazāks nekā sākotnēji domāts, tāpēc daļa zemes kļuvusi lieka un to plānots iedot atpakaļ pilsētai. Plašāk stāsta Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Liepājas jaunā cietuma būvlaukumā jau 4. Mēnesi norisinās aktīvi darbi. Pavasarī šeit bija purvaina vide un tas ievērojami apgrūtināja būvdarbu veikšanu. Taču tagad, pateicoties izveidotajai meliorācijas sistēmai un sausajam laikam, visi darbi iegājuši noteiktajā grafikā un bez kavēšanās. Cietuma būvniecības izmaksas auga, tāpēc projektā bija jāoptimizē vairākas pozīcijas. Jebkurā gadījumā visas tās izmaiņas lielākoties, kas tiek veiktas sākotnējā projektā, ir saistītas drīzāk ar apjoma samazināšanu nekā palielināšanu. Ir, piemēram, apvienotas ēkas, kas bija paredzēta 3. Un 4. Ēka, kas bija atsevišķi paredzētas sporta izglītības nodarbinātības centrs, tagad atradīsies vienā ēkā. Kopumā cietuma būvapjoms samazināts par vairāk nekā 6000 kvadrātmetriem, saglabājot ēku kompleksa funkcionalitātes un drošības prasības. Mēs esam centralizējuši gan grāmatvedības daļu, gan personāla vadības daļu. Mēs esam aizgājuši uz ārpakalpoju mēdināšanas ziņa, un tajā visā ieslodzījumiet pārvaldi, kā gala lietotais tam kompleksam saskatīja iespēju samazināt nepieciešamās platības, kur rezultātā arī ietaupīt valsts līdzekļus uz būvniecību. Protams, ir savas specifikācijas, ir savas īpatnības, bet tas visas ir zināmas no pasūtītāja, kur mēs tad sadarbībā, kā es jau minēju, pasūtītājiem ar mūsu inženieriem spējam šos tie risinājumus atrast. Tikmēr darbi šobrīd rit pilnā sparā. Sākumā bija jātiek galā ar celmu raušanu un melnzemes novākšanu purvainos apstākļos, tad jārok novadgrāvļi. Šobrīd objektā ģenerāli būvuzņēmējs Citrus Solution aktīvi veic būvlaukumu ierīkošanas darbus, kā arī pirmos būvniecības darbus, kas izpaužās kā auglīgās zemes virskārtas noņemšana. Šoruden plānots sākt būvēt pirmās divas celtnes – atklātā tipa cietumu un administrācijas ēku. Eksploatācijā visus 125,8 miljonus eiro vērto kompleksu iecerēts nodot 2025. Gada septembrī. Paralēli tiesu namo aģentūra ar Liepājas domi risinās jautājumu par liekā zemes gabalu atdošanu atpakaļ pilsētai. Tā būvniecībai piešķīrusi 30 hektārus, taču cietuma celtniecībai nepieciešama viena puse no tā. Arguts Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.